Zemnieki vēl, bet no dzīvu viedokļa. Visi īstenībā. Visi īstenībā. Tu vairāk sievietes pazīst ciklisko laiku, jo tev dzīve ir sakārtota pēc savu kalentāru. Un dzīvē ir atklāt vairāk par 300 cikliem, bet mēs viņus ne visus apzinām. Un ciklisks arī ir vīriešu laiks. Būtnē, tikai sievietes dzīve nodas pēc cikliskā laika. Tad ciklisks laiks, kad atkārtojas noteikts process, atkārtojas regulāri. Laika struktūrēšana nozīmē dažādās dzīves situācijas, kad ierobežotā laikā jāpaveic daudz darbu, ka tev ir daudz lietu un tev ir jāstrukturē. Izdegšanas gadījumos, depresiju parādījumā, krīzes situācijā, ka tev ir daudz, kas jādara vienā laika posmā, tev jātiek laukā, tev jāspēj strukturēt laiku. Tas ir gan padot citu cilvēku krīzes novēršanas procesus, gan arī savā dzīvē. Kā tango strukturē laiku? Tango nodrošina regularitāti. Ir regulāri treniņi. Tev ir noteikts grafiks, kurš tev ir piedāvāts, kad tev ir nedēļā noteikts dienas, kad tu nāc mācīties tango, un ir milongas un tango festivāli. Tas ir zināms psiholoģisks margas cilvēku dzīvē, zinām procesi, kas atkārtojas, kuriem ir noteikti cikliskums. Tu zini, ka vasarā būs tango nometnes, un tu uz turieni brauks. Tev ir skaidrs, tā ir liela kulminācija, tas ir liels svētki tavā dzīvē, un tu koncentrēsi uz to, ka tur tas notiksies, un tas apstādinās laiku. Kāpēc ir vajadzīgs apstādināt laiku? Lai tu neizdarbi. Lai tev ir laiks padomāt par kaut ko citu, pārslēgt savu uzmanību. Jo izdegšana sākas ne tikai fiziskā plāksnē, psiholoģiski, kad tu visu laiku domā par darbu, tev nav svētku. Un tango piedāvā šos svētkus. Viņi ir nelieli, bet tu aizēji uz milongu un tev ir svētku. Aizēji uz tango treniņu, arī tev ir apstādināts laiks. Un šī svētku sajūta, laika dimensijā ir dabiskais robežstats, kas sadala lineāro laiku un pārveido ciklisko laiku. Un tev vairs nav iešana pa ceļu, pa kur tev nav pieturs, tu krīt. Cikliskajā laikā ir pieturs un tie ir svētki. Tagad salīdzināsim, kāds ir šis cikliskais laiks un lineārais laiks. Īsumā jūs ieskatījāt, ir darbs mājas, vienkārši iet uz priekšu. Un rezultātā uz pajautājumu, uz kuriem tas ved, darbs mājas, emociju trūkums, psiholoģiski izdegšana, emociju meklējumi, un tad ir skandāls, ka kulminācija. Tas ir tipiska situācija mūsu sabiedrībai, kur neatkarīgi no inteliģences pakāpes, ja mēs nespējam dabūt emocijas, plānot pozitīvas emocijas, mums viņas lauzīsies laukā vienalga, kur mēs viņas dabūsim tā vai citādi, uztaisīsim skandālu, teiksim, lielu vai mazu, vai teiksim, ar tuvu cilvēku, kas visdrošāk ir to izdarīt, vai mēģināsim apvienoties grupā, uztaisīt lielāku skandālu, teiksim, uziet demonstrācijas, bruņi bišķi palauzīt ārā. Tas ir cilvēkiem vajadzīgs, viņiem vajag emocijas, viņiem nav tango festivāls, bet viņiem bruņi izlaušanas festivāls. Viņi to izdara. Jo vajag kulmināciju, vajag dzīvē. Nevar tā bez kulminācijas. Un kas ir tā? Kā es rakstīju, psiholoģiski izdegšana, skandāls kā kulminācija, un tā ir neirotizācija. Tā ir agresija, depresija un atkarība. Šīs pēdējās trīs lietas ir rietumu sabiedrības nelaime, ja tā var teikt, psiholoģiska infekcija. Baida ar cūku, gripu un visām citām gripām, bet neapzinās to, ka neirotizācija daudz vairāk cilvēks aizrauj kapā nekā varbūt infekcijas, jo neirotizācija izpaužas kā agresija pret sevi, pret citiem, depresija tās ir daļa nomāktība, tas ir, kas rezultēs galvenajā gadījumā kā pašnāvības, un atkarība no alkohola, narkotikām, azartspēlēm, braukšana dzērumām. Tas viss ir tas, kas tiek kā noved emociju trūkums, pozitīvu emociju trūkums. Neirotizācija. Cikliskais laiks. Cikliskā laikā ir ikdienas svētki. Viņi mainās. Tas ir dabisks cikls, teiksim. Šeit mēs
šiem punktiem, piemēram, šeit mēs varam likt ikdienas nogriezītas starp piemēram, starp ziemas saldurēšiem un pavasaras saldurēšiem. Svētki ir šī gada ciklā ir tie saldurieši. 4 lieli nogrieži pa 3 mēnešiem viņi sadala. Un senāk cilvēki zemoms viņi uztver šos dabiskos robežstabus un vēlas šajos robežstabos svinēt, vēlas kulmināciju. Vēlas kaut ko tādu, kas pacels laukā no ikdienas pelēstības. Cikliskais laiks, kuriem tas ir? Cikliskā laika efektīvi sakārtotība harmonija, periodiski emocionālo garīgo resursu atjaunošana, neirotisko parādību profilaks. Un auglība, turība ir iespēja atskatīties atpakaļ svētkos, kas ir izdarīts iepriekšējā cikla posmā un saplānot uz priekšu, uz nākošo. Jo svētki ir atskatīšanās posms, nosvinēt to, ko mēs esam sasnieguši, un plānojam uz priekšu, ko mēs izdarām nākošajā cikla posmā, kas mums tur notiksies, ko mēs gribam izdarīt, mērķu nospraušanu un apņemšanās tos teiksim, īstenot. Un līdz ar to tā ir ilgspējīga attīstība atsevišķiem cilvēkiem un sabiedrībā kopumā. Tā ir arī garīgās un sociālās veselības uzturēšanas metoda, dabiskas agresijas mazināšanas metoda. Cilvēki, kuri spēj vienoties par to, ka viņi kustēsies pa dejas ceļu, vienalga kādā ritmā, vienalga kā, cik prasmīgi, neprasmīgi, tas ir sekundārs jau jautājums, tālākais. Bet ja viņi spēja par to vienoties, viņi spēja apkārties, viņi spēja lēmītiem kaut ko darīt kopā, pozitīvi sadarboties, viņa agresijas līmenis samazinās. Tie cilvēki, kur dejoši tango, bruģi neieslaustā. Es nezinu, varbūt hipotētiski, varbūt es kļūdos, tiek gatavoti cilvēki ar agresiju, bet man ir tāds vērošanas pieredze, ka es skatos, ka šie cilvēki kļūst ar vienu mierīgāk un arī es pats, teiksim, kur esmu atnācis no darba, sasprindzis par kaut ko, šeit ir miers un atgriežas tāds, vieglums cilvēkā. Un no fiziskā viedokļa tā ir ātrā soļošana, un tā ir aerobās soļas, kur trūkst cilvēkam. Mūsdien cilvēks nekustās. Viņš nelieto to, ko savai sirds asinsvadu sistēmai nedod to, kas viņam vajadzīgs. Mūsu organisms prasa noteiktas lietas, noteiktas resursu avotus. Mums vajag kādu 1,5 litru, 2 litru ūdeni dienā. Mums vajag tur, cik miligrams ir noskaidrojuši uzturu speciālisti. Mums vajag B vitamīnas, C vitamīnas, minerālu vielas tādas, obaltums, cukurus, taukus. Visu mums vajag organismu. Mums vajag arī slūvēt. Vidusmēra cilvēkam, lai viņš varētu labi viņam būt laba veselība. Cilvēks antropoloģiski paredzēts 10 000 soļiem diennaktī, ātrā tempā. Tā ir vīriešu norma, vīriešu mednieku norma, lai labi justos, tev ir 10 000 soļus. Tas man auguma cilvēkam, tas ir vajadzīgs apmēram 7 km dienā, ātrā tempā. Vajājot zvēru, teiksim, ejot, cīnoties, par to tev vidējas bija jānoveic. Pēc kaulu analīzes ir medicīnas antropoloģiski noteikti. Sievietēm mazliet ir mazāk varbūt, bet arī tomēr. Aerobā slodze līdz ar to nodrošina arī stresa vielu samazināšanu organismā. Viņas nevar tikai citādāk neutralizēt. Viņas var mēģināt mākslīgi neutralizēt alkohols un šīs psihotropās vielas. Tas ir iedzerot mākslīgi. Bet aerobā slodze ir tā dabīgā veidā, kas sadedzina. Sadedzinot šīs stresa vielas, viņas tiek izvadītas dabīgā. Tas ir pārbaudīts studentu gados, kad slodze ir ārkārtīgi liela medicīnas studentam. 1. un 2. kursā tev jānoliek daudz ieskaišu un visādas